Latvijā tiek izstrādāts valsts vēsturē pirmais jūras telpiskais plānojums. Šāds plānojums nenodarot kaitējumu jūrai palīdzētu saskaņot dažādu jūras lietotāju intereses. Ir sākušās tikšanās ar vairāku nozaru, pašvaldību, zvejniecības, turismu, transporta pārstāvjiem, lai uzklausītu viedokļus par nākotnes redzējums resursu izmantošanā. Pirmā šāda tikšanās jau notika Mērsragā un par to Talsu televīzija. Ieplūdes samazinās būtiski, kas arī dod kopējo ieguldījumu. Vienots jūras telpiskais plānojums bija vajadzīgs jau sen, tā atzīst neviens vien pie jūras pašvaldības vadītājs. Pie jūras pašvaldības ir ieinteresētas iegūt informāciju par zivsaimniecības nozares pastāvēšanu, izmaiņām un iespējamo nozares attīstību, lai varētu plānot un attīstīt arī savu novadu teritoriālo plānojumu, pēc kura vadīties un lai mērķi neizrādītos īstermiņa. Mēs esam tāpat zvejas kuģu ceļus zīmējuši visu, ko un paiet laiks, un tas vairs nedar, jo parādās kaut kādi dīvaini projekti pa lašu murdiem un lašu tīkliem kaut kur un audzētavām jūrā, ja, ko arī pašvaldībā neviens nebrauc neinformē, to mēs uzzinām no masu mēdījiem. Baltijas jūras reģions varētu būt pirmais reģions pasaulē, kurā veiksmīgi tiek ieviesta jūras telpiskā plānošana. Šobrīd tiek novērtēta esošā vide un dabas vērtības, dabas resursi, saimnieciskā darbība, dabas procesi un sociālo-ekonomiskās attīstības tendences. Ir uzsāktas tātad jau nopietnas darbs pie zivsaimniecības nozares analīzes, gan par zivsugu sastopamību, gan nozējām būtiskām teritorijām. Tāpat tās mēs esam diezgan jau daudz apkopojuši šo vidas informāciju, kas arī sniedz jau tādu pamatdatus tālāko darbību plānošanai. Plānojumā tiks noteiktas vietas, kas ir svarīgas zivju resursu atjaunošanai, vietas, kas piemērotas vēja parku būvniecībai, optimālie kuģu ceļi, zonas, kas nodrošina bioloģisko daudzveidību, nozīmīgas dabas resursu teritorijas, piemēram, naftas un minerālu atradnes. Plānojuma rezultātā tiks sagatavots tāds, ka atļautās izmantošanas zonējums, kas noteiks, kurās teritorijās kādas darbības ir iespējamas. Plānots, ka projekts tiks izstrādāts līdz 2016. Gada beigām un iesniegts apstiprināšanai ministru kabinetā. Pēc apstiprināšanas ieinteresētie uzņēmumi varēs vieglāk izstrādāt savas ieceras jūras telpas izmantošanā. Kristīne Freimane, Baiba Demberga, Ģirds Grenevits, Talsu televīzija.